2017. Gads bija nozīmīgs ar sabiedrības iesaisti, lai bērni pārskatāmā nākotnē vairs nenonāktu institūcijās, bet gan ģimeniskā aprūpē. Tā šodien sacīs labklājības ministrs. Ministrija sapratusi, ka viens no galvenajiem priekšnosacījumiem ir nevis finansiāli līdzekļi, bet sabiedrības atbalsts. Rībiņu novadā Anna Verze daudzus gadus dāvā gādību audžbērniem no visas Latvijas un mīlestību pret likteni novārtā atstātiem bērniem mantojuši arī viņas meitas, kuras arī kļuvušas par audžu mamām. Ģimene tagad gaida pārmaiņas ar plašākām sociālām garantijām audžu vecākiem un cer, ka tas mudinās cilvēku sekot viņu piemēram un pieņemt svešus bērnus kā savējos un turpinā Latgales reģionālās televīzijas kolēģa Ausma Sprukta. Reiz dzīvoja kāda maza jauka meitenīte. Visi viņu devēja par sarkanu galvīti. Mazbērni, mazmazmeita un audžubērni, viņi visi ir savējie, uzsver Riebiņu novada Rušonas pagasta iedzīvotāja Anna Verze. Šī gada maijā apritēs 10 gadi, kopš viņa kļūsi par audžumammu un savās mājās izlolojusi jau 16 dažādu likteņu skartos bērnus. Arī šobrīd saime ir ļoti kupla. Mētas savas ir trīs, audžubērni ir pīķi. Tā kā mēs te kopā, kad sājām, tad mums sāja 21 mētam divam ir. Kuris arī audžu ģimenis, tomēr ir audžu bērni. Ar vienu rītiņu mājās dzīvo pirmā meitene, kuru Anna sākotnē pieņēma aizbildniecībā. Gadiem ejot vidēji vienlaikus audžu mamma rūpējas par pieciem bērniņiem. Viņas galvenā panākuma atslēga ir mīlestība, to sajūtot atveras pat vissāpinātākās mazās sirsniņas. Tā piemēram, pat mūsu pirmo reizi satiekot, bērni aizrautīgi iepazīstina ar mīļākajām rotaļlietām. Visas lidmašīnas šitā volēkā. Es arī varu škību uzlikt un slēgties. Mīlestība jau būt te sirsniņā pret invalīdu, pret pamastu bieniņu, pret savu bieniņu, pret audžu bērnu, vispār pret cilvēku kā tādu. Anna par ieguldīto darbu un audžu bērniem radīto ģimenes sajūtu regulāri saņem apbalvojumus. Ar to lepojas visa ģimene. Kā es saku, es esmu parasta dzīvīte, tur laukos kaut ko, bet es uzskatu, ka tik labiem cilvēkiem ir jozina, ka Latvijam mums mīt tik labi cilvēki, tik sirsnēji un ar tik plašu sirdi. Audžu ģimene šobrīd ļoti gaida, kad tiks apstiprinātas pārmaiņas sociālajā jomā un audžu bērnu aprūpe būs iekļauta darba stāžā. Mums garantiesi būs, jā, ka kaut kas nav. Mums būs jaunajām ģimenēm īsi stāžā, nu, būs tāda kā darba olga jau tie tāda. Ot, varbūt arī tas būs tā kā stimuls pisateikties par to audžu ģimeni. Tik daudz bērniņu, kuriem vajag tos mīlestības, tos ģimeņus, siltuma, to tāda. Bērnam to nav arī dot. Nu vajag tomēr, vajag uzadrošinoties. Anna cer, ka audžu vecāku pulks turpmāk kļūs lielāks, lai katram likteņa varā pamestajam bērnam dotu iespēju izaugt par pilnvērtīgu cilvēku. Ausma Sprukta, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.